Nu, Andiņ, ko mēs darīsim? Stādīsim skābaržu. Jā, bet nevis diži, bet parastos. Jā. Šodien mums ir rakstura audzināšanas treniņš. Jā, treniņš. Jo būs vēss un tā, un mēs šeit tad mīlam ar es. Kādreiz mums veda klāt. Un kā vari viegli pie stādi ir? Vēl var, jā. Tad jau labi. Kaut kā tā. Jāuzvelk cimdi, kad darbs padarīts, varam uzvilkt cimdus. Piemursās. Steigām piemursās. Nu ko, izkrāmējām, ja? Jā. Lietu nogaidījām, pārgaidījām, lietas nolija. Te ir mums tāds kopdarbs ar saimniekiem. Saimnieki paši tranšē sagatavojuši. Mēs arī esam atraduši zemi un slēgkompostu. Taisīsim pildījumu. Taisīsim pildījumu un liksim iekšā. Viens no variantiem ir šis te karpīnus, ja? Zinātāji atšķir diškabārdu no skabārža. Divas dažādas, laikam, ģintis tās pat ir, ja? Jā. Un pēc tam mēs piegriezīsim un veidosim te jau tādu, tā kā faktiski terasei nodalošo zaļo sienu. Es saprotu, ka mūsdienu tehnoloģijas tomēr laikam ņem virsroku, ja? Te ir, ka mēs esam iestādījuši tagad. Nu, un vienojamies, ka 2 metru augstumā mēs tomēr ņemam galotnes nost, piegriežam un arī sānas piegriežam bišķīt, ja? Tā griezīsim. Vienmēr laik to trapecītu veidojās, lai nav tā kā te, ka te augšā zāri ir platāk apakšā. Tas nekas, ka viņš ir liels kauls, viņš jāgriež nost, lai mums veidojās tā kā tāda faktiski neliela trapece no abām pusēm un augšu 2 metru augstumā. Nu, ko, darbiņš paveikts? Skabāži iestādīt, piegriezām. Nu, protams, pēc pirmā grieziena varbūt nav tas skats tas pats ideālākais, bet šī te suga dzīžoks ir viss pareizi izdarīts. Tranšē sagatavot, maliņu ielikām, piemulčējām. 2-3 gadi un viņu veidojot, kopjot ļoti smuki.